Sankt-Moricā, vienā no pasaules vēsturiskākajām trasēm. Elīna Ievīto no Siguldas. No Siguldas ņem, brauc un uzvar. Elīna, 20 gadu vecumā, tu stāv šeit uz piedestāla un liekas, ka tas ir tik vienkārši. Nē, tā nav. Pie tās sienas tu esi piespiedusies? Nu neko, nu jā, nu žēl, ka neredz tos sejus, smaidu un tam līdzīgi, bet ko tu domā tajā brīdī? Tas taču ir ārprāts. Jā, ārprāts. Jā. Ārprāts? Es biju šokā. Tas ir šoks šobrīd, ko mēs jā. Redzam. Jā. Kad ir šoks, ko domā cilvēks? Neko nedomā? Nu, es izbaudīju to brīdi, kad man bija tāda, nu, iespēja. Bet, nu, es tā kā, nu, iepriekš mums šī kadra bija redzams, kad es biju ļoti lielā šokā. Ka es vienkārši stāvu sastingus un brīnos, kas tikko notika. Un jā. Tā arī bija. Šobrīd tas, kas sanācis ir ar tavu karjeru, nu, tas atkal iedod tādu otro elpu, jā? Ne otro, nu, labi, vienu no lielajām elpām, jā? Lielā elpa šobrīd ir, Sankt-Moricas uzvar. Jā? Noteikti. Tu esi tā kā uz zemes jau? Jā. Jā? Cik ilgi tu staigāji pa mākoņiem? Nebija tāds brīdis. Nevar būt. Nu, es aizbraucu uz viesnīcu un tad es sāku tikai apjaust, ko es izbraucu. A, kā jūs nosvinējāt? Nekā, braucot busā uz Latviju. Pagaidot, kur tu esi? Kamanī sportā, kā tev šķiet? Pa vidu. Kas pa vidu? Aigrāk uz augšu. Jā. Es nezinu, nu, es savu parasti nenovērtēju tā, kad es tur esmu izdarījis visu maksimumu. Vienmēr jau var vēl labāk. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv.